Ar dāvanām tētiem un kopīgu sportošanu šodien Rīgā atzīmēja tēva dienu. Šīs salīdzinoši jaunais pasākums Varmanas dārzā pulcēja krietni daudz ģimeņu. To, ka tēti aizvien atbildīgāk pildu savu pienākumu un iesaistās dēlu un meitu audzināšanā, apliecina statistika. Aizvien vairāk jauno tētu izmanto iespēju un dodas bērnu kopšanas atvaļinājumā vai paliek mājās pie mazuļiem, ja viņš sasirdzis. Šodien Rīgas centrā tēva dienu atzīmēja ar dažādām nodarbēm, kas pa spēkam gan lieliem, gan maziem bērni zīmē tētiem un papučiem apsveikumus, visi kopā mācījās sniegt neatliekamo palīdzību, pildīja dažādas uzdevumus un piedalījās veiklības stafetēs.